Re, viss ēters ir te! Šonedēļ uz Velkoņa namejas klāja kapu Liepājas 8. Vidusskolas 6. Klašu skolēni, kuri apgūst jūras zinību programmu. To skola sāk īstenot no šī mācību gada. Ir iespēja iegūt teorētiskās zināšanas un darboties praktiskās nodarbībās, piemēram, veidot kuģu maketus vai arī doties mācību ekskursijās par to TV Kurzemē. Ar mērķi radīt jauniešos interesi par jūrniecību pamatizglītības profesionālās ievirs programma ar mācību priekšmetu jūras zinības 2018. Gadā tika sākt Liepājas internātu skolā, kur tā tika īstenot līdz šī gada maijam, kad tika nolemts skolu likvidēt. Lai programma nenāktu slēgt, tika nolemts to pārcelt uz Liepājas 8. Vidusskolu, kur pašreiz sadarbībā ar Liepājas jūrniecības koledžu to pēc izvēles apgūs daļa 5. un 6. Klašu audzēkņi. Mūsu mērķis ir arī tāds, kad beidzot 8. Skolu, beidzot šo pamatskolas profesionālās ievirzes programmu, skolēni izvēlēsies arī jūrniecības koledžu kā savu nākošo izglītības iestādi. Lielākais, ko viņi zina par jūrniecību, par kuģniecību, ka tur var labi nopelnīt. Un reizēm izvēlas tālāk mācīties pēc 9. Klases jūrniecības koledžā, nemaz neapzinoties reāli, kas tas ir. 5. Klasē skolēni lielākoties apgūst teorētiskas zināšanas par lielajiem geogrāfiskajiem atklājumiem. Savukārt 6. Klasē jau audzēkņi sāk mācīties par kuģu tipiem un to uzbūvi. Nodarbības notiek ne tikai klasēs, bet arī piemēram pie jūrniecības koledžu kuģu simulātoru vai uz kāda no ostas kuģiem. Šonedēļ jaunieši apmeklēja Velkoni namejus, kur komanda skolēniem izrādīja kuģi. Esam pa šo laiku apmeklējuši jūras spēku mācību centru. Mācību klases, kur ir gatavo stūrmaņas, izdzīvošanas klases, kur apmāca izdzīvošanu uz ūdens. Tur kā ugundzēš, kā bortā aizdara caurumus, aizgājām uz ūdens līdēja centru. Apskatījāmies to basēnu, kur nirst iekšā jauniešiem pastāstījuši pakal pa izdzīvošanu, ekstremālos apstākļos, kur jāzina arī katram jūrniekam. Es esmu iemācījies karogus, skuģiem, tad es iemācījušos arī esam kuģi veidus, tips, piemēram, kā gāzadais kraukuģis, pārvadātāju kuģi, burkuģis. Interesantākais par šito varētu būt iemācīties pa kuģiem, izstaigāt visus tos kuģis, iemācīties kuģi, tā kā aprīkojumi, izstaigāt mašīnu tēlus kuģiem. Jūras zinības apgūt pašreiz vairāk izvēlējušies zēni, taču interesi par šo programmu ir arī no meiteņu puses. Nākamnedēļ skolēni dosies uz Zemesardzes 44. Bataljonu. Nākamajā mācību gadā programmas apgūt turpināsies jau 7. Klasē. Līva Mieze, Aigars Brečs, TV Kurzeme.